Ir tālais 2004. Gads. Tālaik uzņēmuma pasažieru vilciens valdes priekšsēdētāja Linda Baltiņa cerīgi raugās, ka pie jauniem vilcieniem Latvija varētu tikt jau 2009. Gadā. Tas nepiepildās. Tikai 2009. Gadā tiek izsludināts pirmais no kopumā trim konkursiem par vilcienu iegādi. Iepirkums ir sarežģīts, tātad gan piegāde, gan uzturēšana, gan arī finansējuma nodrošināšana. Konkursā uzvar Spānijas uzņēmums KAF. Spānijas puses atkārtot apliecina, ka tā ir gatava šajos īsajos termiņos izpildīt visu līguma nosacījumus. Tas ir mums piegādāt vilcienu sākot no 14. Gada. Tomēr, kā izrādās, pirms parakstīšanas pasažieru vilciena valde līgumu mainījusi un nav parakstīta tā versija, kas apstiprināta valdībā. Neilgi pēc tam no amata atkāpjas tālaika valdes priekšsēdētājs Nils Freivalds, kura vadītā valde pēc gadiem arī tiek notiesāta par dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu. Līgums jālabo. Citādi Latvija nevarēs vilcienu iegādē izmantot Eiropas Savienības finansējumu, bet budžetā tādas naudas vienkārši nav. Viņi tur izvārās paši. Es domāju, ka tas process ir ļoti labi iekustināts. Vienoties par izmaiņām līgumā, KAF un pasažieru vilcienam gan nesanāk. Nākamajā gadā jauns iepirkums. Šoreiz pasažieru vilcienu vadība apsver iespēju vilcienus nomāt ar iespēju pēc tam atpirkt. Jaunos vilcienus sola 2016. Gadā. Iepirkumā uzvar Stadler. Tomēr tikai dažas dienas pēc tam atkāpjas pasažieru vilciena valde un jaunieceltās amatpersonas nolēmi no līguma atteikties. 9 gadus pēc pirmā vilciena iepirkuma jāmēģina trešo reizi. Arī šeit nebez grūtībām. Piedāvājums iesniedz 4 pretendenti. Pasažieru vilciens lemj par labu Spānijas Talgo. Lēmums tiek apstrīdēts un iepirkuma uzraudzības birojas pasažieru vilcienam slēgt līgumu aizliedz, jo nav pareizi izskatīts viens no piedāvājumiem. Pēc atkārtotas izskatīšanas pasažieru vilciens par uzvarētāju atzīst Škoda. Tiek noslēgts līgums un 2020. Gadā beidzot tiek uzsākta vilcienu būvniecība. Vilcienu satiksmē sola palaist 2022. Gada sākumā. Šī gada laikā rudenī ir plānot 14 vilcienu piegādāt, līdz ar to tās nobīdes būs ļoti īsas un faktiski to komforta līmeni mēs sajūtīsim jau visās līnijās gandrīz vienlaicīgi. Tomēr 2022. Gada 24. Februāris sagriež pasauli kājām gaisā. Krievija sāk pilna mēroga iebrukumu Ukrainā, tostarp mainot arī Škodas plānus, kā vilcienus nogādāt Latvijā. Pirms tam tos bija plānots vest pa sliedēm caur Ukrainu un Baltkrieviju, tomēr sākoties karam metodi jāmaina. Katrs vilciens atsevišķi jāved ar kravas auto, arī Latvijā viss nerit tik raiti, kā to gribētu pasažieru vilciens. Ir aizķeršanās ar vilcienu sertifikāciju, solītie termiņi tiek atlikti. Un arī šobrīd, jau teju 20 gadus pēc pirmajām sarunām par to, ka jaunus vilcienus vajag, visi vēl nav piegādāti. Krišs Skairis, Latvijas televīzija.